Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Efeziešiem, pirmās nodaļas, kur trešajā pantā apustulis raksta. Augsti slavēts, lai ir Dievs, mūsu kunga Jēzus Kristus tēvs, kas mūs ir svētījis visās garīgajās svētībās, kas mums Kristū ir debesīs. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs pateicamies, ka arī šajā svētdienas vakarā mēs drīkstam sapulcēties Tavā tūmā, tur, kur mājo Tava gaisma, no Tevis nākošais miers un skaidrība. Mēs pateicamies, ka Tu esi devis mums šādu svētu dienu, dienu, kuras saturs dziļākajā būtībā esi tikai Tu pats. Tā ir diena, kura ir domāta tam, lai nolikuši malā visus ikdienas darbus un pūles, mēs atrastu vairāk laika un vairāk uzmanības tam, lai apdomātu, no kurienes tad mēs nākam, ko mēs šajā pasaulē daram. Mēs pateicamies Tev, Kungs, jo tieši caur pateicību mēs visvairāk saskaramies ar Tevi pašu. Tu, kas esi visa labā avots, Tu, no kā nāk visas lietas. Pateicoties Tev, Kungs, mēs vispār esam. Un tad, kad mēs to sākam tā pa īstam ieraudzīt un nojaust, tik daudzas tēmas un lietas mūsu dzīvē nobāla, tās vairs neliekas tik ļoti svarīgas, jo mēs sākam saprast, kāda tā ir brīnumaina dāvana un iespēja, kuru mēs esam no Tevis saņēmuši. Mēs esam piedzimuši šajā pasaulē un ne tikai dzīvojam un esam, bet aizvien no jauna tiekam apveltīt ar Tavu klātbūtni, ar tām dāvanām, kuras Tu esi mums dāvinājis caur savu vārdu, caur Kristus dzīvi, caur to, ka mēs varam ticībā un lūkšanā Tev tuvoties. Mīļais Tēvs, tiešām ļauj mums aizvien no jauna to ieraudzīt un novērtēt. Jo tieši tad, kad mēs redzam visu to, kas patiesībā ir noticis un turpina notikt, par spīti visām grūtībām, slimībām, ciešanām, mēs sākam redzēt, ka dzīve ir tā vērta, ka dzīve ir pilna ar kādu dziļu saturu un gudrību. Mēs vairs neesam izmisuši, nomākti, pasaule vairs neliekas drūma un nepieņemama, jo tajā esi Tu un Tava klātbūtne. Tajā mums ir iespēja ticībā jau tagad skatīt Tava vaiga spožumu. Gluži kā apustulis to raksta šodienas lozungā. Viņš ir sajūtis to, ka visa pateicība un slava pienākas Tev. Tev, kas esi mūsu avots un kas esi mūsu mērķis. Tu, kas esi mūsu tik ļoti apdāvinājis. Ka esi ļāvis mums Tevi satikt un sastapt jau tagad, bet esi apsolījis mums lielu un plašu nākotni. Mīļais Tēvs, ļauj mums vairāk ar šādām pateicības pilnām acīm paskatīties uz savu dzīvi. Jā, mēs zinām, kas ir tas, par ko uztraucamies un kas sāp. Bieži vien tas ir mūsu acu priekšā. Bet tāpēc mums ir šis svētais laiks kopā ar Tevi un ar citiem, kas kopīgi lūdzam, lai mēs tajā visā nenogrimtu un neizbītos. Jo lai cik dziļa būtu ieleja tikai tad ir iespējama, ja apkārt ir kalni. Mūsu dzīvē arī tieši tad mēs jūtam, ka kaut kas nav kārtībā, ja mēs saprotam, ka tas ir mazāk vai savādāk, nekā tas varētu būt. Bet to, kas patiešām mūsu dzīvē ir iespējams, kas ir patiesās virsotnes un kas ir tas, ko Tu tiešām vari un gribi mums dot, to jau mēs tikai no Tevis saņemam. Un tāpēc, Kungs, katra lūkšana ir iespēja kāpt kalnā, katra lūkšana ir iespēja pacelt savas acis prom no visa tā, kas mūs sāpina un kas varbūt mums nav saprotams, un tā vietā vairāk patvērties pie Tevis. Iespējams, ka mēs nevaram visu vēl arvien ne saprast, ne izskaidrot. Ne jau tajā ir būtība, ka mēs tagad visu varēsim salikt pa plauktiņiem. Bet mēs saprotam, ka ja Tu mums esi, tad ar mums ir labi. Tad mēs zinām, kam mēs piederam. Mēs zinām, ka neviens neizraus mūs no Tavas rokas. Mīļais Dievs, Tu redzi, kādi dažādi notikumi notiek ap mums un mūsos. Tu redzi labāk par mums visu to, kas pasaulē notiek.
Reizēm pat ir labi, ka mēs zinām tik maz. Jā, mēs zinām vairāk nekā iepriekšējās paaudzes, un tomēr tajā, ka mēs redzam, kādas visādas problēmas un nelaimes pasaulē ir, tajā nav nekāda risinājuma. Risinājums ir tajā, ka mēs redzam tavu klātbūtni, ka mēs uzticamies tai. Un tieši tāpēc, kungs, vairāk lūdzam pēc šīs gaismas, pēc šīs šī brīža, šī mirkļa, kurā mēs vairāk esam pievērsti tev nekā jebkam citam. Bet, kungs, arī šovakar mēs, protams, nesam tavā priekšā gan viens otru un mūsu vajadzības, gan mūsu mīļos, gan mūsu zemi, gan šo pasauli. Lūdzam par tik daudzām un dažādām lietām. Un vienlaikus zinam, ka tajā visā vienmēr ir iemesls tevi augsti slavēt. Jo ir lietas, kuras mums var atņemt, bet ir tas, ko mums nevar atņemt. Un tā ir mūsu saistība ar tevi. Tas ir tavs tuvums, kas mums ir dots. Ļauj mums šajā noskaņā tad arī šo nedēļu, šo svētdienu noslēgt un vienlaikus atpūšoties atkal celties un dzīvot. Un dzīvot ar pateicību, tevi slavējot un tevi godinot. Bet pār visām lietām, kungs, mēs lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mūsos ir ielicis, ierakstījis mūsu sirdīs, un caur kuriem viņš pats turpina tevi uzrunāt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.